Čau visiem! Šitā zāra man nerauši. Ne, mēs turpinām spēlēt SDSMP serveri un es zinu, ko jūs visi man labprāt pajautātu. Iron, kur vienu mēnesi bija jauni SDSMP videoklipi? Pēdējais videoklips iznācis laikam bija, ja es nemaldos, 20. augustā nozīmē, ka gandrīz, ja gudīgi vēl vairāk kā viens mēnesis ir pagājis un vēl neviens jauns SDSMP videoklips nav iznācis un iemesli tik ļoti daudz, ka man pati grūti viņus izstāstīt. Īsumā teikšu tā, ka bija skolas sākums, man bija daudz kas pie Side Factions jādara, kā arī, ja gudīgi, pat nedaudz pazuda motivāciju, jo, nu, es pat īsti nezinu, aiziesmu kaut ko ēdamu dabūt, kamēr šeit runājam. Pirmkārt, reāli mēs pašlaik serverī spēlējam, nu, kādi, es nezinu, 3-4 cilvēki, es, Fīvs, tur, varbūt nedaudz Mystery, Eddie Boys, un es nezinu, kas vēl, nu, reāli tas ir gandrīz arī viss, nu, atvainojos, ja gadījumā arī kādu piemirs, jo, nu, bieži vien es aizmirsu kādu cilvēku, bet, nu, aktivitāte tiešām ir ļoti, ļoti pasliktinājusies, un es zinu, ka tagad daudz mēģina pieteikties un tā tālāk, un jā, jūs varat pieteikties SideSMP mājaslapā, nevienkārši Side mājaslapā, Side.lv, tur augšā ir sadaļa SideSMP, un varat ierakstīt pieteikumu, bet es viņus vēl neesmu izskatījis jau kādu ļoti ilgu laiciņu, par ko es atvainojos, bet, nu, man tiešām nebija laika un nebija arī baigā motivācija kaut ko šeit ķerties klāt, jo vajadzēja no sākuma pabeigt factions, bet, nu, nu, es esmu atpakaļ, nu, esmu gatavs atkal šeit filmēt, darboties, un šodien šī epizode būs tāda, varbūt nedaudz neierasta, jo, nu, mēs nespēlēsim baigi daudz šeit, varbūt kaut ko nedaudz pastaigāsim apkārt, padomāsim, jo, nu, Fīvs jau savā videoklipā bija minējis, ka mēs pašlaik jau domājam par jaunu SDSMP sezonu, vispār no sākuma noiesim šeit lejām, un jāparāda, kas šeit ir jauns. pa SDSMP sezonu tātad, tas nozīmē, ka mums būs jauna mape, varbūt nebūs uzdrīzāk ir Amplify tādēļ, ka, nu, daudziem nemaz īpaši nepatīk tas Amplify, tie milzīgie kalni un tā tālāk. Visdrīzāk mums būs modded, nu, tāda ļoti maza modded sezona. Varbūt ne ļoti maza, bet, nu, būs ļoti maz modu. Kopā esmu saskaitījis, ka būs kādi 8 modi. Tikai šodien arī parādīšu, kāds visā varētu apmēram arī izskatīties tādēļ. Es zinu, ka daudziem jums nemaz nepatīk tie modi, vispār, kas man šeit ir iekšā. Nu, modi nepatīk tādā ziņā, ka tur ir viņi ļoti sarežģīti, vai tā tehnika un tā tālāk, bet tie 8 modi, kas būtu jaunajā sezonā, es to neuz ielagoju, neviens no viņiem nebūtu tehniski, būtu, piemēram, tāds kā Iron česti, ka, piemēram, tev tur ir Iron Chest, kurā vari divreiz vairāk, tur, piemēram, items ielikt iekšā. Nu, tādi vienkārši, kas tev palīdzētu spēlēt, nevis tev tur, nezin, kādus tur īpašus items iedot, vai arī tev palīdzētu tur kaut ko baigi rakt tādēļ. Es tiešām labprāt gribētu dzirdēt, ko jūs domājat par to, vai mums veidot jaunu SDSMP sezonu, jo tas nozīmē, ka mēs pieņemtu daudz jaunus cilvēkus, es domāju, ka arī visi vecie cilvēki atsāktu beidzot normāli filmēt, nevajadzētu nevienu mest ārā un sūdīt par to, ka nav bijuši jauni videoklipi, jo no godīgi man pašam arī vajadzētu kaut kādu sodu dabūt par to, ka es neesmu mēnesi augšu pielādējis jaunu videoklipu, bet, nu, es jau vēlreiz saku, es biju strādājis pie jaunās Side Faction sezonas kopā ar aprīlīti, kopā mēs tur veidojam visu, un jā, tāpēc arī aprīlis, piemēram, nevarēja veidot jaunas videoklipus, es domāju, ka arī, nu, citi, kas tur bija iesaistīti, arī nevarēja tādēļ. Es tiešām gribu dzirdēt, ko jūs domājat par to, visdrīzāk zem šī videoklipa, un arī tagad uz ekrāņu jūs varēsiet atrast linku uz aptauju, bet pirms jūs iesiet iekšā, lūdzu, noskatieties šo videoklipu līdz galam, es domāju, ka viņš nebūs pārāk garš tādēļ. Jā, ja godīgi, tas ir vienīgais, ko es gribēju šajā videoklipā ar jums parunāt, neko mēs tādu īpašu nedarīsim, jo godīgi, es nezinu, vai ir no tā jēga, jo, nu, piemēram, Fīvs grib, lai mēs paliekam šajā pašā sezonā, tikai, nu, vienīgi tāpēc, ka viņš grib pabeigt savu bāzi, bet, nu, šeit ir ceļš izveidots. Nu, es zinu, ka daudz, varbūt, arī citi no SMP biedriem labprāt gribētu šeit palikt, bet, nu, tas ir atkarīgs arī no jums cilvēki, jo varbūt jums tiešām iepatiktos, ja būtu jauna sezona. Mēs mēģinātu aizmirst šo, tāpēc, ka bija problēmas mums no sākuma, ka mēs paspēlējam mēnesi, un tad mēnesi vienkārši nevarējām spēlēt, jo bija problēmas ar hostingu tādēļ. Jā, tad vispār noisim šeit, kas šeit laikam bija. Es nemaldos, tad šeit bija Iron Ferma, jo, nu, piemēram, tagad arī tā Iron Ferma. Es biju jums solījis, ka es viņu salabošu. Tā, jā, re, kur ir tā Iron Ferma. Es jums biju solījis, ka es viņu salabošu, ka tā ferma tiešām strādās, bet, nu, es nezinu, vai vispār bija jēgas viņu veidot, jo, nu, reāli šeit viņu apskatījušies ir tikai pāris SMP biedri, un te tiešām aktivitāte ir ļoti pasliktinājusies. Es zinu, ka varbūt jūs teiksiet, nu, pieņem jaunas biedrus Iron, palielināsies aktivitāte, bet, nu,
pieņēma jaunus biedrus, aprīlītī, Diamond Giftu vasarā, protams, un viņam arī neīsi nevis apnika, bet nu nebija īsi ko veidot, tāpēc ka pārstarā gadījumā jau viss bija izveidots, un protams, nav tāda, nezinu, kaut kāda witch ferma izveidota, bet nu pārstarā visiem apmēram puslīdz viss bija, tas ir līdzīgi kā tu, piemēram, spēlē factions un tev visi itemi ir un tev apnika spēlēt. Varbūt arī šeit arī daudziem cilvēkiem tā bija, ka apnika spēlēt tādēļ. Es iedomājos, ka vienkārši izveidosim jaunu sezonu, nedaudz savādāku modded sezonu. Tādēļ, jā, varbūt tad beigšus tagad runāt, varbūt jums tiešām jau apnikas, un kāds tagad saigāju apkārt, apmēram parādu, kā šeit mums viss izskatās. Es tagad izveidošu, nevis izveidošu, man jau ir ielikta datora tāda kā tā mazā modpaka. Nu, tad arī jums pasāsīšu un parādīšu, kādi ir tie modi, un paskatīsimies, kā būtu spēlēt tādā mapē. Ar tādu Minecraftu, kurā ir pāris modu un parādīšu apmēram arī kādi itemi tur jauni ir. Un manuprāt, tiešām būs tieši nevis dīvaināka spēle, bet tieši interesantāk, vieglāk spēlēt, kā piemēram tur ir tādi modi, kā piemēram, kā es iepriekš jums teicu, tas čestu mods, kur tev ir papildus česti, kā arī tur ir vairāk krāsnis, nozīmē, ka tu vari ātrāk smeltot itemus, kas ja godīgi nav nekas tur OP vai nezinu kas, bet nu, tas vienkārši tev palīdz spēlēt, jo, piemēram, reāli SMP nav factions, kur tev tur galvenais pēc iespējas vairāk tev bruņas un tā. Vienkārši šis ir jautrībai, un es domāju, ka tieši būs jautrāk spēlēt ar vairāk tādiem modiem, un jā, tad es tagad palaidīšu to Minecraftu, tiksimies pēc neilga brīža, tas jau nozīmē. Es varu atvērt šīs durvis, nezinu kāpēc. Vispār man vajadzētu paņemt šīs bruņas, kas tas ir pa cepuri. Last Protection 4, labāk neņemšu tomēr. Bet jā, tad es atveršu to Minecraftu un jums apmēram arī parādīšu, kā manuprāt varētu izskatīties tā Side SMP jau 4. Sezonas nozīmē, jā. Es nezinu, vai tiešām tie visi modi arī būs īstajā sezonā, kad viņa pienāks kaut kad. Tādēļ jā, ja noskatieties to, ko tūlīt jūs redzēsiet, un tad noteikti iet apraksēt šī video klipa un nobalsojot jūsu prāt, kā būtu labāk darīt. Un jā, tad tiksimies pēc neilga brīža, mēs beigšu šeit runāt tik daudz, zinu, ka varbūt jums jau apnīk tas, ka tik daudz runāju, bet nu ir jums jāpastāsta tas, ko es domāju, ko mēs vispār jau SMP čatā lēnām sākumā apspriest, nu, piemēram, daudzi godīgi piekrītam, ka vajadzētu jaunu sezonu, bet, piemēram, Fīvs tur, un varbūt es nesaros, kas vēl bija nepiekritiši īsi, bet nu tāpēc, ka viņi vienkārši gribēja pabeigt savu iecerēto bāzi, bet nu, ja jūs gribēsiet cilvēku, es domāju, ka viņi arī neapvainosies, ja gadījumā mēs sāksim jaunu sezonu tādēļ, jā, tad tiksimies pēc neilga brīža, kad tieši iekšā tajā pasaulē ar tiem pāris modiem. Un tikko es ienācu šajā modet pasaulē un jau apkārt pamanīju, ka šeit ir kaut kas mainījies, nav tieši tas pats, kas parastajā Minecraftā, un pat pirmā lieta ir tāda, kas pamanīja šo Hardened Ice. Jā, šeit ir tā modet pasaulē, kopā šeit ir 9 modi, rekord 9 modus loaded, bez tā Optifine būtu 8 modi, nozīmē, ka šeit ir 8 dažādi modi, nu tas Optifine, manuprāt, baigais modus neskaitās, bet nu, jā, tātad modu saraksts drīzāk būs arī zem šī videoklipa. Bet nu reko, mēs šeit varam redzēt, ka šeit ir Biomes of Plenty, Random Things, tur Minecraft Comes Alive, tur tas ir tieši tas pats, tikai ar papildus kaut kādām tur lietām, bet nu, es mēģināšu šodien apmēram izstāstīt un parādīt apmēram, kā varētu izskatīties spēle šajā it kā jaunajā Side SMP sezonā. Un pati pirmā lieta, kas šeit ir no tā Biomes of Plenty modi, ir tāda, ka šeit ir jauni biomi, ir kopā ar jauniem blokiem, kur ir Hardened Ice, rekur ir tie visi jaunie bloki, mēs varam redzēt, ka šeit mums ir visādi koraļi, tur rekur zāles dažādi bloki, nu ļoti plašs mods tādā ziņā, rekur mums ir ļoti daudz un dažādas, dažādu krāsu koku veidi, ļoti daudz saplingi, un es pat īsti nezinu, ko lai šeit vēl pasaku, šeit pat bruņas papildus jaunas, ko es ametais, leggings, es nezinu, bet nu, manuprāt, tas būtu interesanti šādi spēlēt, vienkārši izpētīt kaut ko jaunu, un kas ir tas tāds? Es nezinu. Ok, kaut kādi bloki tādi divēm, bet nu jā, tātad šis ir tas Biomes of Plenty mods. Viņam ir ļoti daudz tādi papildus itemi, kā jau šeit jums rādīju. Visādas bruņas jaunas, kur kaut kāds helmi, tas varēja būt tā kā bruņu kaut kas, nevis bruņa, bet dubļu chestplate. Madī pikeiks, un jā, tad spawn wasp, kas tas tāds. Wow, tā kā bite kaut kāda. Bet jā, tad šis ir tas Biomes of Plenty mods, viens no tiem 8 modiem, kas šeit būtu iekšā. Un nākamais mods būtu tas Random Things. Tad
paskatīsimies apmēram, kas šeit ir. Un šeit ir tādas lietas, kuras man redzēs ļoti daudz modpakās, kā piemēram šīs Fertilizer Dirt. Un uz šī te bloka, manuprāt, ja es nemaldos, vis ātrāk var augt jebkurš no augiem, kā piemēram uzliksim šeit koku virsu, viņš ļoti ātri izaugs, nu vismaz ātrāk nekā uz parastā dirta tādēļ. Jā, tāds, manuprāt, diezgan noderīgs bloks, un šeit ir ļoti daudz tādi bloki, Creative Player Interface, es zinu, kas tāds ir, bet nu šeit ir tādi, varbūt neuz ar dīvaini, piemēram, Lava Wonders, Water Walking Boots, nu tas tāds vairāk, es nezinu, Es domāju, ka mēs ar daudz no šiem itemiem bloķētu, kā piemēram varbūt ar šo te water walking boots, jo, nu, manuprāt, tas nav uz dīvaini, ka tu nevari pa ūdeni, nu, tā kā peldēt ūdenī, a ne, vari gan, kad uzspēdi shift, tad tu vari peldēt ūdenī kruti. bet jā, tad noliksim šo te nost, un kas ir šeit vēl tāds interesants. Šeit ir papildus crafting table, dažādās krāsās izskatās, black grass. šis varētu būt tā, ka mēs varam skraidīt pa lavu, nu, neiegrimt lavā, lava charm. Redstone tool, kas tas tāds? Ar to mēs varam kaut ko izdarīt. ok, jā, jūs varat paši redzēt, ka šeit ir tiešām ļoti daudz jauni bloki un item, un es domāju, ka mēs, protams, daudz no tiem arī tā kā bloķēsim, nozīmē, ka nevarētu izmantot nekādu tur Chalice of Immortality. Šis ir otrs tas no tiem modiem, un trešais mods ir Minecraft Console Live. Un lai vislabāk viņu parādītu, man vajadzētu atrast kādu villageu. Varbūt arī pamēģināšu tagad to izdarīt, bet nu kamēr meklēšu, tad jums parādīšu ātri nākamo modu, kurš būs šeit pirmajā lapā. Un tas mods ir laikam šeit, jā, re, kur ir Iron Chest mods. Tātad šeit mums ir kopā jauni česti. Es nezinu, ka šeit ir arī tas copper un silver, bet nu tas nekas, kā arī jauni furnējs, tas ir no cita moda, bet nu paņemsim paraso čestu, reku šis ir parasais čests, šādi te, nuliksim viņu kaut vai šeit kaut kur, būs labi es domāju, tātad reku ir viens čests, reku mēs varam redzēt, ka šeit mums ir 3x9 sloti, un tad iron čestā ir tā kā, lai es nemaldos, kā double čestā, 6x9 sloti, gold čestā, kurš ir uzkraftojums laikam bija no nu, piemēram, šim pašam parasiem čestam uzliek apkārt, nu, tā kā crafting tablā iron apliek apkārt, dabūšu iron čestu un tā tālāk tādēļ. Jā, šim gold čestam ir 3 reiz, a ne, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 reiz 9, diezgan tādi neuz dīvaini ir, bet, nu, jā, tad diamond čestam ir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 reiz, es nezinu cik, bet, nu, Copper chest, tas tās savādāks, laikam pats lielākais ir Diamond chest, jā. Un manuprāt būtu interesanti spēlēt, ka vienkārši ieņem pie FIFA mājās, viņam stāv šādi česti. Tad sāc, wow, viņš laikam ir bagāts, ja varēja tādas čestus izveidot. Bet jā, tad šis ir tas, tā kā papildus čestu mods, īstenībā viņi sauc Iron chest mod, kaut kas tāds laikam. Un tad, arī vēl ir tas Crystal chest, tas laikam tāds chest vies nemaldos, kurā tu ieliec iekšā, piemēram, no, es nezinu, crafting table, un tas arī parādās šeit, jā, ko varam redzēt mazu tādu crafting table. Tas arī būtu noderīgi, godīgi, ja piemēram šeit saliekam iekšā ļoti daudz stone, un šādi te, un tad mēs zināsim, ka šeit čestā ir stone pārsvarā tikai, un jā, tad es tikko pamanīju, ka šeit ir papildus česti, obsidian chests un dirt chest. kas ir tāds obsidian? Tas ir laikam tikpat liels, ja es nemaldos, jā, tikai es minēšu, ka viņi nevar uzspridzināt. un dirt chest 9000. Nopietni 9000, un tam iekšā ir how to use your dirt chest 9000. Kas tas tāds? Welcome to, ok, tos nelasīšu, tas kaut kāds tāds izrīzāk tāda kā joks vai kaut kas tāds, bet nu paņemsim vienu dirt, šādi te, un laikam varam ielikt iekšā, jā, dirt chest ideāli, laikam neko citu nevar ielikt tur iekšā, tikai dirt. tas būtu labs, tā kā prankošanai, bet jā, tad šis ir tas dirt chest, tālāk mums būs tas iron furnace chest, vienkārši vai ir more furnace, es vairs neatceros, kā viņas īsti sauc, bet nu, jā, tad šim modam ir nedaudz grūtāk veidot šos papildus furnēs uz to, zinu, no galvas, uzliksim dienu, time set day, un šādi te, dead skeleton. un tad paņemsim arī parasto furnēsu, un tad paņemsim arī stone, kā arī ogles, es domāju, jā, būs laba ar oglēm, ogles, kur jūs esat, re, kuri, nē, šitas te.
Un tad skatīsimies, kā būs tādā rekuri parastais, ne, tas nav parastais, rekuri ir parastais furnējs ar 3D tekstūru. un smeltojis, nu kā jau parasti visā Minecraftā ir bijis, vispār tā mēs neko nesmeltosim, mums vajag cobblestone. šādi un šādi, un mēs varam redzēt, ka pavaisam vienkārši smeltojis, nekas tur tāds īpašs nav. Izrīsim šādi te, tā, ok, un tad arī šo te paņemsim. Mēģinu apmēram satelīt, lai varētu mēs tā kā tiem čestiem visu, ot šādi te, neši pat čestiem, pat furnēsiem. Un tad tālāk ir, ka mums ir iron furnēs, kur mēs varam acīm redzot ielikt iekšā divus itemus. Paimsim, nezinu, divus šādi kolu un tad ieliksim iekšā cobblestone un mēs varam redzēt, ka tas jau ir ātrāk nekā parasiem furnēsām. Un pie reizi mēs varam divus ielikt iekšā, nozīmē, ka mēs dabūsim divus reizē vai arī, es patīs nezinu. Ja gadījumā šeit ir viens staks jau laikam pilns, mēs varam arī papildus vēl vienu staku šeit uzglabāt. Es pat īsti nezinu, bet nu tālāk mums ir gold furnējs. Wow, 1, 2, 3, 4 un šeit ir vēl papildus. Tas laikam vēl ātrāk to visu darīs, jā, mēs varam redzēt. Diamond furnējs, šim ir wow, vēl vairāk sloti. Cobblestone un šīs, varam redzēt, cik ātri tas notiek, jā. Obsidian furnējs, tas laikam ir pirmspēdējais furnējs, šādi un šādi. Neizskatās pārāk ātri, ja godīgi. Bet laikam mēs varam divas lietas reizē darīt. Jā, mēs varam divas lietas reizē smeltot, tā tas pareizi jāsaka. Un pēdējais ir nedarāk furnējs, kurš ir pats... Pa ko? Mums laikam viņš jāuzliek lava tur apakšā, es pat īsti nezinu. Lava. Šādi te mums jāizdara, vai? Es nezinu, kā tas nedarāk furnējs strādā, bet nu... It kā viņam varbūt tur vajag lavu kaut kādus. Es nezinu, kā viņš strādā, tas furnējs. Es nezinu, bet nu jā, šis ir tas papildus furnējs un mods. Diezgan interesants mods, manuprāt. Izklērosim inventoriju. Un tad jā, paskatīsimies, varbūt vēl ir šeit kāds mods, kurus esmu piemirsis. Es īsti nezinu, kādēļ tas īsti nestrādā. Šeit vajadzēja būt options, nē. Iziesim ārā, tūt jums parādīšu rekur mods. Nezinu, kāpēc neuzrādas tas mods. Random things more furnējs. Es nezinu, kāpēc neuzrādas divi modi, kuriem vajadzētu uzrādīties. Es būtu Archimedes ships, ar ko mēs varam izveidot tādus kā kuģus, kas peld pa ūdeni, kā arī Dynamic Lights, kā jau iepriekš jums rādīju, ka mēs paņemam rokā kādu torču. Tad tas torču arī tā kā strādā tā laikam, bet nu, tas nekas, iesim atpakaļ šeit. Un tā pēdējais mods, kas man jums ir jāparāda, ir Crystal Ball. Ok, es nezinu, jā, šis te Minecraft Coms Alive mods, kur mēs varam redzēt. Šeit ir kaut kādi parasti tādi tā kā itemi, nekas tās īpaši, bet nu, priekš šī moda man ir atrast vienu villageu, timeset 0 uzliksim tādēļ. Es nedaudz palidināšos apkārt un mēģināšu atrast kaut kādu villageu. Es ceru, ka tas nebūs pārāk grūti, bet nu, tad tiksimies pēc neilga brīža, kad atradīšu šo villageu un varēšu jums parādīt, kā izskatīsies šis vēl viens mods, kas varētu būt šajā jaunajā side SMP sezonā. Un tā vietā, lai meklētu parasie pasaulē villages, atradu šajā flat pasaulē pavisam vienkārši šo villageu, bet nu, jā, tātad šis mods pārsvarā, manuprāt, darbojas villageā. Tādēļ, ka šeit parasie villageri ir aizvietot ar šiem īpašiem cilvēciem. Piemēram, šis ir kaut kāds Prince Antons the Clerics. Viņš mums saka, hey, good to see you. Man tāpat, jā. un mēs varam ar šiem villageriem visu kaut ko izdarīt, kā piemēram, uzspēdīsim uz viņiem virsū un reku mums ir interact, follow me, seko man. Un tagad viņš laikam man sekos, cik es saprotu, jā. move freely, viņš laikam varēs pats, wow, divi vienādi cilvēki, viņi laikam brāļi ir. ride horse, I don't see any horse, to būs zirgs. Ride horse. Jēj, viņš jāier šo zirgu. Vienīgi nedaudz bugains ir. Bet nu jā, tātad šis mods, manuprāt, ir ļoti, ļoti plašs, ļoti interesants, cik es zinu ar šiem visiem villageriem. Mēs varam visu kaut ko izrīt, kā piemēram viņus pat aprecēt laikam, vai kur ir not married. Tātad, manuprāt, šis mods tiešām ir ļoti interesants, kā arī visi tie pārējie modi. Es domāju, ka mēs varētu tiešām sākt jaunu sezonu ar visiem šiem, nu, manuprāt, ne pārāk plašajiem modiem, varbūt šis mods tāds ir ļoti nepierasts, nav daudzās modu pakāsiņš, bet, nu,
Manuprāt, interesanti būtu ar, piemēram, šiem villageriem strādāt, varbūt likt viņam, es nezinu, tur treidoties ar viņiem, kur diezgan labs treids izskatās, kur asviņu goldingoti pret emeralda, bet, nu, ja es nemaldos ar šo modu, mēs varam izdarīt tā, ka mēs varētu likt kādam no šiem villageriem, tā kā likt, piemēram, lai viņš tur cert kokus tur un tur rokas zāli un tādas lietas, bet, nu, es īsti nezinu, vai tiešām to var izdarīt, tādēļ neteikšu, ka tā tiešām arī var izdarīt. Bet, nu, rekur needle and string, ok, šeit ir visi sādi tādi interesanti itemi, gemi pat pilnīgi diamond heart. Bet jā, tad manuprāt, es gribētu dzirdēt jūsu idejas, jūsu domas par šo jauno side SMP sezonu. Protams, šī nav visās SMP pasaules, kuras pašlaik atrodas. Šis ir vienkārši tāds tā kā priekšskats, nezinu, paraugs, kā varētu izskatīties apmēram tā jaunā sezona. Protams, varbūt arī būtu nedaudz savādāki modi. Ja gadījumā jums ir kāda ideja, kādu mēs varētu modu pievienot, bez tiem tehniskiem modiem nebūs neviens tur, kā viņi tur saucā, tur, nezinu, nu neviens tehnisks mods nebūs, es nevaru atcerēties nevienu tehnisku modu, nu piemēram, mehanismu tur vai kā viņi tur saucā, vienmēr sakot, nebūs neviens tehnisks mods, to es jums varu apsolīt cilvēki tādēļ. Jā, šie modi būs vienkārši izklaidē, manuprāt, tas būs interesanti ikvienam SMP biedram iepazīties ar šiem villageriem, paspēlēties ar viņiem special. Special, nezinu, kas tāds ir, interact, rekur, chat, joke, gift, ok, tas shake hand. Un tad jā, laikam arī šeit mēs arī beigsim šo videoklipu, tādēļ es būtu ļoti, ļoti pateicīgs, ja jūs cilvēki varētu iezem šī videoklipa tur aprakstā un nobalsot jūsuprāt, ko mēs varētu darīt, turpināt to pašu veco SMP sezonu, bet nu, nobalsojiet cilvēki, kā jūsuprāt būtu labāk, lai mēs sākam šo jauno sezonu ar šiem pāris modiem, kas ir, manuprāt, ļoti vienkārši modi. Varbūt izskatās, ka šeit ir ļoti daudz itemu, bet, nu, manuprāt, mēs viņus visus iepazīt. Nu, protams, mums nevajadzētu nekādus tur baigās tās sēnas un tādas lietas. Vienkārši būtu tādi, nu, papildus bloki, kā, piemēram, tur. Un, ja godīgi, man šis bloks tiešām arī patīk. Viņš tāds ļoti interesants ir, bet, nu, jā, tad noteikti iet zem šī videoklipa nobalsojiet. Tur būs links uz straupūlu. Un tad skatīsimies, kas būs ar nākamo SMP epizodu. Varbūt tā epizode jau būs šajā jaunajā modpakā. Es domāju, ka varbūt tā tiešām arī būs kā modpakā. Ilgš iekšā kaut kāda, nezinu, tekitā vai tehnikā vai kā viņi tur sauca tādēļ. Jā, tad saku jums lielu paldies, ka skatieties šo videoklipu. Zinu, ka viņš bija tās varbūt nedaudz nepierasts. Es ceru, ka viņš nav parāk garš, mēģināšu viņu kaut kā sagriezt, lai viņš būtu pie 20 minūtēm. Bet jā, tad ja tev patīk šis videoklips, neaizmirsti nospiest laikā arī abonē manu kanālu, ja to vēl neesi izdarījis. Un jā, tad tiksimies ar dos videoklipos. Man savu zēra, man ir un ātē.